разведку сделаю. Svētku gaidīšanas laiks. Un tie taču ir vieni no viskaišākajiem un viskaistākajiem svētkiem. Kad visapkārt tiek ietekļas gaismas, smaržo pēc piparkūkām, vīrādziņiem, tiek dāvināts dāvanas. Ai, cik jautu! Iespējams, arī kāds sagaunās. Jā, bet vai mēs tur ieraudījām sajama svētku? Nē! Tad mums vajag likt vēl augstāk! Vēl? Kāda noja? Man ir ideja! Kaisa palvot! Palvot! Jā! Ar to var likt vēl augstāk! Redzēt vēl tālāk! Идет. Thank you.
Чук-чук-чук. Чук-чук-чук.